Šorīt pamodos, mans kaķis man teica, celies vilciens, gaida tepat pie loga, bet dzīvoklis 5. stāvā. Nu kā lai es ticu šai loģikai, ko viņš sola? Uzvilku cepuri otrādi galvā, pulkstens rāda 1:30 no rīta un 1:00 no vakara. Un kapņu telpā kāds spēlē klavieres, kas skan kā lietus, kas aizmirsi savas notis vakarā. Kad saule iegriež telefonu un mēnes zvana atpakaļ, ko tad lai dara? Viss šķiet tik dīvaini normāls, tā it kā pasaule pats sev plauksta saplaudē. Kad viņš pasaka labdien manā vietā un ladrenas deju 500 daļritmā, es smaidu un eju tālāk, jo dzīvē reizēm jānotic tam, kas nekad nenotiek. Ielā pie veikala runā Ventspils autobuss, tas jautā man, vai zinu viņa maršrutu. Es atbildu godīgi, nē, es nezinu pat savēju. Un autobuss māj man ar logu tā kā sveicino. Uz ielas tirgo 3 burkāns par dziesmu, es nodziedu 1 un dabūju 4,5. Un kāds vecs vīrs stāsta pamācību dzīvei, ka domāts ir gudrāks par cilvēku, ja viņam ļauj. Kad saule iegriež telefonu un mēnes zvana atpakaļ, ko tad lai dara? Viss šķiet tik dīvaini normāls, tā it kā pasaule pati sev plauksta saplaudē. Kad viņš pasaka labdien manā vietā un ladrenas dehu 500 daļritmā, es smaidu un eju tālāk, jo dzīvē reizēm jānotic tam, kas nekad nenotiek. Varbūt tas esmu es, kas sajaucas laikus ar telpām. Varbūt tas esi tu, kas krāso piestātni zilā un dzeltenā zeltā. Bet varbūt patiesība slēpjas tur, kur stāv pulkstenis bez rādītājiem. Un rāda tieši to, ko neviens neuzdrošinās pateikt skaļā balsī. Kad saule iegriež